Divas dienas vienlaicīgi četrās Latvijas pilsētās – Madonā, Rīgā, Salaspilī un Saldu – notika VF Latvijas jaunatnes basketbola līgas rīkotās Kārma kausas izcīņas turnīri U10 un U11 grupās. Sacensībās piedalījās 105 mazie basketbolisti no visiem Latvijas reģioniem. Kopā turnīram tika pieteiktas 32 meiteņu un 73 zēnu komandas. Droši vien, ka kaut kas tomlīdzīgs ir izdomāts tikai tāpēc, lai basketbolā arī paliktu kāds bērns. Jo, nu, tā stulba sanāk, ka teiksim, 1935. Gadā mēs bijām Eiropas čempioni, un tagad reāli jau 4. un 5. klasē tie bērni visi jau ir citās sekcijās vēl kaut kā. Nu, Un tad tas bardaks ir jāuzņemās. Lielākajai daļai dalībnieku šī bija pirmā sacensību pieredze. Veicās ļoti labi. Mēs pirmajā spēlē iemetām pat 8 punktus. Otrajā klasē spēlēt pret 4. klasi. Teiksim, tas ir ne tikai ātrumā vai augumā atpalikt. Bet, nu, es ceru, ka viņi neaizgāja mājās raudāt tagad, bet nu, vecāki pastrādās, es pastrādāšu. Kad, nu, tas normāli, ka mēs esam jaunāki, mēs zaudējam, mēs nākošu gadu jau labāk spēlēsim. Kā atzīst basketbola treneris Agnis Beķeris, basketbols ir grūts sporta veids, un to varēja redzēt arī laukumā. Mazākajiem dalībniekiem nācās piekāpties klasi vecākajiem, taču tas dalībnieku optimismu nemazināja. Nu labi, mēs zaudējām abām komandām, bet tāpat patrenējāmies. Nu, basketbola citiem šī ir pirmās spēles. Cidiem arī ir otrās. Vai jums visiem patika? Jā. Jā. Mēs jau gandrīz uzvarējām pirmo cīņu. Kāpēc jūs zaudējāt? Tāpēc, kad kāds nenosedza vārdus. Vai jūs arī varbūt kaut kad nākotnē gribētu būt basketbolistiem? Arī atbalstītāji basketbola laukumā netrūka. Emocijas, skaļa kliedzienu un spraiga atmosfēra Madonas multifunkcionālajā sporta hallē nerimās līdz pat pēdējiem bumbas iemetienam. Bērni ir mazāks atkarīgi no datoriem, no visādām nevajadzīgām spēlēm. Viņi ir fiziski sagatavoti, viņi vienkārši forši čaļi, viņu komanda šodien spēlēja un mēs vecāki līdz jutām. Es pirmo reizi laikam tik emocionāli jutu spēlē līdz kā šodien. Man brālens ievada bumbu grozā vairākas reizes. Un tu viņam ļoti līdzi atbalstīja viņu šodien? Jā, ļoti. Nākamais turnīrs paredzēts Ziemassvētku brīvdienās, pēc tam pavasara brīvdienās un fināla turnīrs notiks jūnija sākumā Rīgā.